Tikmēr Latvijā sācies zelta rudens laiks, un brīvdienās Sigulda jau piepildīja dabas baudītāju pūļa, kas pilsētā un tās apkārtnē radīja arī autosastrēgumus. Vai laikapstākļi ļaus par lapu košumu priecāties arī šonedēļ, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Nu, labrīt vēlreiz. Labrīt. Labrīt, jā. Nu, mēs jau runājām, ka vismaz mēs tur, kur bijām nedēļas nogalē, tur visur bija diezgan saulains laiks, vai cerības arī, ka, teiksim, nākamajā nedēļas nogalē varētu būt saulains laiks? Jā, nedēļa sāksies ar mākoņaināku laiku, šorīt ļoti pelēcīgs, rīt arī tāds būs un gaidāms arī lietus, bet nedēļas otrajā pusē kļūs saulaināks un sausāks jau no trešdienas. Debesis visu atlikušo nedēļu pēc tam būs skaidrs, spīdēs saule un temperatūras režīms arī līdz ar to tuvākās divas dienas, tātad šodien un rīt naktis un dienas tādas pavēsas, varētu teikt, mērem siltas, bet nebūs salnu. Savukārt no trešdienas tad ļoti dzestri rīti ar temperatūru vietām līdz minus vienam, minus trim gradiem, bet pēcpusdienās 10-14 gadi, kas nu jau oktobra vidū otrajā pusē saucams drīzāk par tādu diezgan siltu laiku. Un līdz šim oktobris ir bijis ar temperatūru, nu, klimatiskās normas robežās, varētu teikt, bet ņemot vērā, ka septembris bija ļoti silts, nu, augiem tā vegetācijas apstāšanās tāda negribīga bija. Protams, pēdējās nedēļas laikā koki ir sākuši krāsoties, bet lūk ir brīvdienās saņēma fotogrāfiju no Ventspils, tas ir parastais filadelfs, jeb tautā sauks par jasmīnu ziedi. Un daudz vieta, joprojām augļu koki kaut kur uzzied, un tā tas notiek gandrīz ik rudeni, ja neuznāk tāds liels augstums vai sniegs. Bet vienalga lielākā daļa koku ir pateikuši. Paldies, pietiek. Un te ir tā nākamā fotogrāfija jā, no Siguldas, kur redzams, ka ir ne tikai krāsainas lapas, bet sastrēgums Gaujas senielajā. Bet tur tālumā pāri Gaujai joprojām redzams, ka brīvdienās koki vēl nemaz nebija tik krāsaini. Līdz ar to atbildot uz jautājumu par krāsainajām lapām, ņemot vērā, ka šonadēļ vējš būs lēns, es domāju, ka nākamajās brīvdienās gan krāsainās lapas, gan tas pats sastrēgums būs. Jā. Tā kā nevar pārmest cilvēkiem, ka viņi grib doties uz Siguldu, jo tur viennozīmīgi rudens ir krāšņus, bet, protams, arī citur Latvijā tas ir pilnīgi viennozīmīgi baudāms. Sociālajos tīklos bija kā ir gadu cīņa par to, kur ir labākais rudens. Cēsinieki iestājās ļoti par to, ka Cēsīs ir tikpat labi kā Siguldā. Es teiktu, ka jebkur, kur ir reliefs, kas ļauj redzēt pēc iespējas vairāk līdz ar to Vidzemes augstienu, Alūksnes augstienu, bet jāsaka, Alūksnē gan tas zelta rudens varētu jau iet uz beigām, jo tur tomēr jūtami vēsāks nekā citviet, un varbūt, ka nākamajās brīvdienās jau lapas būs diezgan pabirušas. Mm. Nu, par vēsumu runājot, mēs zinām, ka ir arī gadi, kad oktobra vidū, oktobra beigās jau pirmais sniegs Latvijā uzsnieg. Ko prognozes par to šobrīd rāda vai nerāda? Ir diezgan tādas izteiktas tendences, ka mēneša otra puse būs ar temperatūru virs normas, bet lūk dažas fotogrāfijas kā citos gados. 13. oktobris, 2010. Gads Vecpiebalga. Latvijas austrumdaļā Vidzemē un Latgalē diezgan tradicionāli, ka oktobris ir tas mēnesis, kad pirmais sniegs uzsnieg. Bet šogad es teiktu, ka ar ļoti lielu pārliecību var teikt, ka mēs oktobrī pirmo sniegu nesagaidīsim, jo tātad nedēļas otrajā pusē, kad pie mums ieradīsies anticiklons, nu naktis būs ar viegliem mīnusiņiem, bet nokrišņi nav gaidāmi, līdz ar to nekāds sniegs nav iespējams. Un arī pēc tam uz mēneša beigām tur atkal atgriezīsies mitrāks laiks, bet ar pietiekamu augstu temperatūru, lai nokrišņi būtu lietus, nevis slapš sniegs. Tā ka tāds silts rudens tomēr tendences, ka turpināsies. Un vēl ziņās lasīju, ka līdz pat mēneša beigām daudzviet pasaulē, tostarp arī Latvijā būs debesīs redzama spoža komēta, nu, kuru tiešām varēšot redzēt pat ar neapbruņotu aci. Jā, lūdzu, kā sauc šo komētu? Tā, man ir pierakstīts, jo tiešām komētām mērciena nosaukuma būtu diezgan sarežģīta, un šī arī ir... Tas Šučiņšanas atlas? Jā, jo Ķīnā bija observatorija, kas to atklāja pirmā Čučiņšanas, jā, precīzi, tev arī sanāca Čučiņšanas atlas. Šī fotogrāfija to uzņēma brīvdienās Ilgonas Vilks, un es teiktu, ka šī ir tiešām laba tādā ziņā, ka nav maldinoši, jo sociālajos tīklos var redzēt daudzas, nu, līdzīgi kā ziemeļglāzma ar milzīgu asti. Bet kā Ilgonas Vilks pats teica sociālajos tīklos, tad brīvdienās tā bija pamanām tā, nu, pavisam blāvi, bet ir cerības, ka tomēr šonadēļ, kad debesis noskaidrosies no trešdienas droši ap saulrietu, tā ir rietuma pamalē redzama, ka tā aste varētu būt izteiksmīgāka. Ar neabruņot acu vienalga redzama, lai vai cik blāva tā ir, līdz ar to mēs katrs varēsim būt astronomi. Un es saprotu, ka ik pa 15-20 gadiem tādā spožumā apmēram komētas parādās. Jā, bet nu, tās šai prognozes arī bija krietni spožākas. Mm. Parasti ir tā komēta tuvojas un prognozes, ka aste būs spoža liela, spilgta, komēta atnāk un tad tur
Pirms dažiem gadiem, 21. gadā, ja nemaldos, arī bija viena kometa, kas nāca vasaras vidū, un tad nu, ļoti samiedzot acis tādu migliņu debesīs bija redzama miglaina zvaigznīte. Tā kā nu, šai aste ir saskatāma nedaudz, tā ka izmantojam iespēju, ej nu sazin, kad nākamreiz tāda pie debesīm būs redzama. Nu ko, baudām Čučins šanas atlasu un arī zelta rudeni Latvijā. Paldies! Paldies! Paldies.